Vai, cik skaistas kurpes man uzdāvināja vecmāmiņa. Viņas ir tik augstas tāpēc, lai viņa mani varētu redzēt jau pa lielāku gabalu. Jā, tikai žēl, ka man viņas ir nedaudz par lielu. Un tad visi domā, vai esmu peciņa, vai meitiņa, vai sarkanā peciņa. Nu jā, būtu jāiet pie vecmāmas un jāpilgās. Kā tik viņai iet? Labrīt, māmiņa. Labrīt. Mīļo meiti, saki visiem labdien un velti viņiem savu apvarošo smaidu, lai citi neprātotu, kāpēc tu nesmaidi tik reti. Labi, māmiņa. Un šo es aizvešu vecmāmiņa, lai viņai būtu daudz mīlestības. O! Esi uzmanīga meitiņa, re, kur vilks no meža lēc laukā bēgot no mednieka un suņiem. Paldies, māmiņa! O, labrīt, kur te? Labrīt, es pie vecmāmiņas dodos, viņai aiznes sirds siltumiņu. Ak, tu manu bērniņu! Vilks domāja. Es teicu līdz vai pagaidīju? Vilks teica, skatīdamies viņai acīs. Esmu kaimiņas un vai iesim reizē? Nu labi, tik nenāc un vairāk tuvu. Nenoslēdā manas bīsim. O, kas ir tā trauciņā? Netuvojies, Vilks, man tik to. Man izbirs viss mans mīļums. Nu, man tur ir labi vārdi, bučas, sirsniņas, mīļumiņš. Nu, tad iedod vienu bučiņu man arī. Nu, labi, dod mutī. Vēl. Nē, uzskat kādas tev sarkanās acis. Nedošu tev vairāk. Sarkangalvīte iesaucās un sirsnīs viņai sāka birt zemē. Paskaties man acīs, tur nav nekā citā kā tikai tavs mīļums. Nē, paskaties, man tagad sirsnīs izskita. Un vecmāmiņa domās, ka es savu mīļumu atdodu kādam citam. Nē. Neskaties man virsū, man izbirs visi mani labie vārdi. Un ko tad Tomīte, viņa atkal savēdāsies, ka viņai mīļuma nebūs. Labi, es iešu pateikt Tomītei, gaidām ciemiņi. Vilks sacīja un aizlēca pār paēgļu krūmiem. Vilks bija redzējis, ka vecmāmiņa bija aizgājusi gar upes malu zālēs. Istabiņa bija tukša. Vilks pieskrēja pie mājas un pieklauvēja trīs reizes ar ķepu pie durvīm. Neviens neatsaucās. Vilks atgrūda ar purnu durvis un iegāja iekšā. Tur stāvēja vecmāmiņas soliņš kā tornis, brūniem dēļiem klāt zaļiem kociņiem visapkārt, un viņas ielokos snauda meža zvēri. Vilks uzlika savu stīpiņu galvā un uzlēca uz soliņa. Aizbēga vesela kaudze ar odiem, ļauni un nikni, asinskāri un pikti. Klik, klik! Atskanēja meitenītes kurpītes. Labrīt, vecmāmiņa! Sarkangalvīte teica un nāca iekšā. Labrīt, meitiņa! Vai kā man mugura sāp? Viņa sniedza tam sirsniņas, bet vilks sagrāba viņu savu apskāvienos un buč. Mednieks nāca caur silu un taurēja ar radziņu. Mednieks noņēma bisi no pleciem un klusi pavēra durvis. Vilks izstiepies gulēja uz soliņa. Kad tik nav norījis mazo sarkanu kurpīti? Mednieks domāja un mērķēja. Bauc, Vilks apvēlās gultā un izšāva mēli. Bet mednieks ātri izvilka no jostas nazi un uzšķērda Vilkam vēderu. Labrīt! Sarkanu kurpīte teica un uzsmaidīja no Vilka vēdera. Viņa bija vesela, tik izskatījās, drusku nomiegojusies un sabužīta kā jēriņš, kas sūnās gulējis. Mednieks izcēla viņu no gultas un izvilka Vilku no durvīm. Un tikko tas bija padarīts, vecmāmiņa nāca iekšā ar smaržīgu zāļu klēpi. Tad viņa ātri ķērās pie asinszālītes, bet sarkanu kurpītei nebija ādiņa ieskrambāta. Vilks bija norījis viņu veselu. Nu tad pietiks ar nobīļu tēju. Vecmāmiņa priecīgi noteica un paņēma noplaukt sakultušo nobīļu zāļu paušķīti. Un kamēr vecmāmiņa vārīja tēju, mednieks izgāja ārā un novilka Vilkam ādu. Un tālāk, kas bija tālāk? Saka balsis. Un tālāk, kas nu bija? Sarkankurpīte izauga liela un kurpītes viņai palika par mazu.
bet sarkana kurpīte nu ir liela un prātīga meita un nedot vairs vilkam bučas, un ir tikai viens brīdis gadā, kad viņa sirds iemirdzas senākā spožumā, un tai liekas, ka pasaulē ir tikai onkuļi un tantes Ziemassvētku vakars. Vecmāmiņa man uzdāvināja skaistas sarkanās kurpes, lai mani varētu redzēt jau pa gabalu. Tā. Žēl, ka viņai ir labdien un velti visiem savu apvarošo smaidu. Rā. Mednieks. Atkrau kaut ko. Viņa bija vesela, tik izskatījās drusku. Atkrau sākums.